Vēlamies uzrunāt mūsu fanus visā pasaulē. Ja jums ir draugi Krievijā, lūdzu sūtiet viņiem informāciju par to, kas šobrīd patiesībā notiek Ukrainā. Tas nepieciešams, lai cīnītos ar Kremļa propagandu. Ne tauta pret tautu tad karos, bet visas kopā pret tumsu. Mēs esam Bungu un Dūdu mūzikas grupa Auļi, un mēs esam kopā ar Ukrainu. Slavu Ukraiņi!